Lai precīzi veiktu dzemdes kakla vēža analīzi, svarīgi ir pareizi paņemt paraugu. Becton Dickinson ir izstrādājis jaunus šķidruma citoloģijas parauga ņemšanas konteinerus – Becton Dickinson SurePath. Tie ir vienkārši un ērti lietojami un padara parauga ņemšanu vieglu un efektīvu. Īpaši izveidotā parauga ņemšanas birste un konteiners, kā arī tā apstrādes metode, līdz minimumam samazina analizējamā materiāla zudumus. Rovers Cervex Brush. Rovers Cervex Brush ir izstrādāta tā, lai no dzemdes kakla varētu pareizi paņemt pietiekamu šūnu daudzumu. Birstes sari vienā pusē ir plakani, bet otrā noapaļoti, lai, pagriežot pulksteņrādītāju virzienā, nodrošinātu maigu paraugu paņemšanu. Sari ir elastīgi un pielāgojas pacientes dzemdes kaklam, tāpēc labu gļotādas virsmas paraugu var iegūt netraumējot dzemdes kakla virsmu. Ievietojiet birsti ar pagarinātajiem sariem dzemdes kaklā. Piespiediet birsti, līdz birstes sānu sari saskaras ar dzemdes kakla virsmu. Viegli uzspiežot, pagrieziet birsti 5 reizes pulksteņrādītāja virzienā, virpinot to ar īkšķi un rādītājpirkstu. Birstes plakanā mala viegli nokasa šūnas no dzemdes kakla. Kad paraugs ir savākts, nosūtiet paraugu uz laboratoriju, ievietojot birstes galviņu Becton Dickinson SurePath konteinerā. Novietojiet savākšanas konteineru uz līdzenas virsmas un to stingri turot, ievietojiet birstes galviņu lielākajā nodalījumā. Pagrieziet birsti par 1/4 apgriezienu un, izmantojot konteinera iekšējo malu, izvelciet birstes kātiņu un ievietojiet birstes galviņu konteinerā. Pārliecinieties, ka birste ir ievietota lielākajā nodalījumā. Nelieciet birstes galvu mazākajā nodalījumā. Tas ir paredzēts laboratorijas instrumentiem. Ievietojot paraugu konteinerā, tiek saglabāts viss savāktais paraugs bez materiāla zuduma. Pēc tam uzlieciet un aizskrūvējiet konteinera vāciņu. Pārliecinieties, vai tas ir stingri aizvērts. Pēc tam konteineru marķējiet ar pacienta informāciju un aizpildiet laboratorijas pieprasījuma veidlapu. Parauga un pieprasījuma veidlapas marķēšanai izmantojiet laboratorijas izdrukātos svītru kodus. Katram paraugam un attiecīgajai veidlapai izmantojiet svītru kodus no viena komplekta. Katram nākamajam paraugam izmantojiet jauna komplekta svītru kodus. Tas nepieciešams pareizai parauga identificēšanai, lai nesajauktu paraugu un pieprasījuma veidlapu. Šie konteineri nav jāpārvadā vai jāuzglabā īpašā temperatūrā. Pēc parauga paņemšanas nosūtiet konteineru ar aizpildītu pieprasījuma veidlapu uz laboratoriju. Pareiza parauga savākšana var būtiski ietekmēt rezultātu, novēršot viltus vai neprecīzu rezultātu iegūšanu. Rovers Cervex Brush Kombi. Ir izstrādāta arī Rovers Cervex Brush Kombi birste, kas tiek izmantota atsevišķos gadījumos pēc ārsta speciālista ieskatiem. Rovers Cervex Brush Kombi birste ievērojami uzlabo izstriepi savākšanu, izmantojot inovatīvu birstes tehnoloģiju. Rovers Cervex Brush Kombi birsti nedrīkst lietot pacientiem grūtniecības laikā. Pēc parauga savākšanas, izmantojot Rovers Cervex Brush Kombi, ievietojiet to konteinerā un nosūtiet uz laboratoriju tieši tāpat kā Rovers Cervex Brush gadījumā.